Mūsdienās jau visu var izdarīt pa lielam uz jebkuras tehnikas, aprīkot ar visādiem sensoriem, tos pašus dronus izmantot. Jā. Ja tu pats pavairo, tad noteikti jākalibrē seklas, vai arī jāpērk tad uzticama partija. Sēklas materiāls, es gribētu teikt, numur 1, un tad arī tad attiecīgi pārējie funkciju risinājumi. Šī ir 2 cm precizitāte. Šeit arī demo standā ir 2 cm precizitāte. Es tiešām kā agronons uzskatu, ka tas nav vienas sezonas risinājums. Tātad līdz ar to tev būs mazāks degvielas patēriņš, ko tu nenobraukās lieki. Ka tā rezistence nav kaut kāds izgudrojums, vienkārši mīts, ka tas ir diezgan reāli. Labdien, cienījamie klausītāji! Šodien mēs ar jums atkal tiekamies mūsu kārtējā Audzēt un augt podkastā, kurā šodien mēs apspriedīsim daudzus jautājumus, kas ir saistīti ar jaunajām viedām tehnoloģijām, kā arī par mūsdienu lauksaimniecību, ar visādiem izaicinājumiem, kas ir saistīti ar klimatiskajiem apstākļiem, kā arī tendencēm īsi pirms ražas vākšanas vai jau tagad, kā lai saka, līdz ar pirmajiem graudiem, kas ienāk mūsu klētīs. Sāksim šodien ar viediem tehnoloģiem. Speciāli tā mēs esam paaicinājuši mūsu vienu no vadošiem specialistiem Robertu. Roberts, sveiks! Sveiks! Tātad mani sauc Roberts Jančonis. Es esmu precīzo tehnoloģiju speciālists Dotnu Baltika grupā. Pastāsti par sevi, ko tu ikdienu dari, kur te var atrast un kad ir tie tavi galvenie uzdevumi šajā uzņēmumā? Šajā uzņēmumā es nodarbojos jau vairāk kā 2 gadus. Mans galvenais mērķis ir tieši ar traktoru navigācijām, telemātikām un viedajām lietām, kas ir mūsdienu traktoros tagad. Ikdienā pārsvarā esmu Jelgavā, bet tā kā es esmu viens cilvēks uz visu Latviju, tad braucu pa visurieni, kur vajadzīgs. Skaidrs, un tu arī ieminējies par tām viedām tehnoloģijām. Ja? Tad varbūt vari pastāstīt, kas tad īsti ir viedas tehnoloģijas, ja? Vai vieda lauksaimniecība un kā tā atšķirās no tradicionālās lauksaimniecības? Tātad viedā lauksaimniecība ir moderns līdzeklis lauksaimniecības procesu vadīšanai, kas sastāv no tehnoloģijām, datiem un automatizācijas, kas lai palielinātu ražu, samazinātu patērētos resursus un samazinātu nelabvēlīgu ietekmi uz vidi. Skaidrs. Un kādi tad ir tie galvenie virzieni, kuri šobrīd attīstās tās tehnoloģijas? Pirmkārt, kas ar mani vairāk saistīts, kas ir traktoriem automātiskās stūrēšanas, tās pašas mainīgās devas, lai būtu precīzāk, lai tu varētu iztērēt noteiktu daudzumu, nevis pārsmidzināt un iztērēt lieki savus resursus. Un, protams, arī tas, kad cilvēka patērētais laiks uz to visu, jo ar tām sistēmām cilvēks iekonomē savu laiku. Tad galvenie virzieni, tad tas būs principā laiks, jā? Jā. Un precizitāte. Jā. Skaidrs. Un arī resursu ietaupījumi. Jā, protams. Bet, ja teiksim, mēs tagad runājam par tiem pašiem resursiem, lauksiemnieki dažādi. Jā. 2 gados varbūt tu vari tā kā aprakstīt ar kādam tehnoloģijām, vispār to esi saskaries zemnieku jau līmenī, jā, vai teiksim, tas, ko jūs piedāvājat, jā, reāli ir integrējams, teiksim, mūsdienu saimniecība, jā, vai tur vēl joprojām ir saimniecības, kuras vispār pat nevar uzlikt kaut kādas tas jaunas tehnoloģijas. Kā vispār tie līmeņi izskatās saimniecībās? Pa lielam viss jau atkarīgs no saimnieka. Mūsdienās jau visu var izdarīt pa lielam uz jebkuras tehnikas, aprīkot ar visādiem sensoriem, tos pašus dronus izmantot to pašu geofēs no satelīta. Tā kā, man liekas, tāda ierobežojuma īsti nav. Bet vairāk jau ir tās bailes saimniekiem, kad jāapgūst ir kaut kas jauns, lai to visu varētu pilnvērtīgi izmantot. Bet ir tehniski, ja mēs tā paņemam tādu vidējo lauksaimnieku, jā, tad, ja viņš grib savam traktoram, kas iespējams pirkts 10 gadi atpakaļ, jā, uzlikt kaut ko jaunu, kas ir tā pati precīza turēšana, jā, tad
tehnoloģiski tas ir iespējams. Tehnoloģija tas ir iespējams. Protams, ir visādi dažādi veidi, vai hidraulisko, vai elektronisko, vai to pašu telemātiku. Mēs varam arī uzstādīt traktoram. Labi, tanī telemātikā viņš neredzēs tik sīki, kā varbūt mūsu modernais traktors, bet tādas lokācijas un degvielas un vispārējo viņš redzēs. Jā, bet, teiksim, varbūt tu vari no savas puses pastāstīt tādi min-maks, kāds ir tāds vecākais traktors, kuram tu esi uzlicis, teiksim, to pašu precīzu turēšanu un modeli. Mums ir bijis uzlikts uz Belarusa, bet, protams, vecs traktors, viņam ir brīvkustība, bet, Belarusam, protams, jābūt aprīkotam ar stūras pastiprinātā hidraulisku turēšanu. Jo, ja viņam ir parastā, tad īsti nekas tur nesanāks. Protams, ir arī tādi mazi traktori, kam ir likts virsū, mazie Janmar traktoriņi, kur ir augļu dārzos, kur ir vienvidīgi kabīna tie uzlieciņi, un saimnieks, protams, ir laimīgs par to, jo viņam vajag mazā ātrumā un braukt taisnās līnijās. Jā. Tad, principā, tas saucamais spektrs ir diezgan daudz. Jā, ļoti liels, tā kā var uzlikt pa lielam jebkam. Un tāds pats krūtākais vispār, kas, varbūt, kādi modeļi? Zin kā, grūti jau pateikt, kas skaitās krūts, jo parasti jau krūtiem traktoriem jau gadījumā tas ir lielie case, jā. Tā vispār, kopā arī ir pieprasījums arī uz lielajiem noteikti. Jā. Ir arī vecie, kas mums ir magnumi lielie traktori, amerikāņi, uz tiem arī liek šādas pašas elektrostūras. Jā. Tehniski, ja es gribu savam 7240 vecajam magnumam uzlikt, tad es varu to izlikt. Jā, protams. Arī tādu pašu stūri? Tādu pašu stūri var uzlikt, var arī apvienot nevis ar elektrisko stūri, bet mēs varam uzstādīt hidraulisko sagatavojumu. Jā. Saslikt, ok. Interesanti gan, jā. Tad varbūt vari pastāstīt, kas ir vispār precīzas turēšana, jā, jo, jau aizskaram to tematu, jā, un kā tā palīdz lauksaimniekam ikdienā. Tas ir, tie veicamie darbi, kur vairāk tiek pielietots. Kā, precīzās turēšana, plēm visur to var izmantot. Un tas lielākais iegums no tā ir, es domāju, kad saimnieks pirmkārt nenogurs no tā visa. Viņš var nevis stūrēt un raustīt agregātu savu aizmugurē, un tev visas tās darbības jāveic vai reizē, bet tu ieslēdz stūrēšanu un tikai piekuriģi agregātu. Jā. Tas iegūms ir tas, ka pirmkārt tu brauksi, savilks lauku taisnās līnijās, tu nepārklāsies nekur, tātad līdz ar to tev būs mazāks degvielas patēriņš, ko tu nenobraukās liek. Tas, piemēram, uz augsnes apstrāst, tad diskus velkot un vispārējā. Protams, sēšana jau ir pavisam, tas iegūms ir tāds, ka tu nepārsēsi, ja tev vēl būs agregāts ar isobus un secī kontroli, viņš visu automātiski tev koriģēs. Tu pa lielam ieslēdz stūrēšanu, nolaid agregātu un sēdi un vaktē, ka tev pa lielam beigsies sēklas. Jā. Un tā runājot par to precizitāti, varbūt vari pastāstīt vairāk. Es atceros, ka pēdējo reizi, man liekas, interesējos, kad vēl pats pirku traktoru, tad tā precizitāte, tur kaut ko teica par 5-10 centimetri. Kā izskatās? Tās precizitātes ir vairāk līmeņi pa lielam. Sāksim varbūt ar parasto, kas ir autonomus. Tur būs kļūda diezgan liela, viņš stūrēs, bet tur kļūda ir pat līdz pusmetram. Tad nākamais jau ir... vismaz lauka robežās viņš tikai ierakstās. Jā, bet nākamais ir tāds, mums tas ir kā AFS1, kas ir 10-15 centimetri. Tas ir tīri no satelīta. Un tā stūrēšana, tie 10-15 centimetri ir ļoti precīzi īstenībā. Tas ir līdz tiem 10. Viņš arī ir diezgan taisn. Vienīgais tas, ka viņš ir no satelīta. Tātad te ir, tam visam ir tā kā gada maksa. Tā kā abonements. Un kad ir no satelīta, ir tas, ka tu, piemēram, iesāc to lauku, pabeidz līdz pusē, nākamdien atbrauc, tad tā līnija tomēr būs nobīdīsies, jo satelīta rotē, un viņi būs bijuši nobīdīsies. Tev pa lielam ir jāatzīmē traktora centrs, un tu uzbiežot pogu, viņš tev pārņems vienkārši to jauno. Jā, tad vienkārši tu jau sāc no jauna, un tad... Tev pat īsti nav jāsāk no jauna. Tu iebrauc vecajās sliedēs, uzspied pogu, viņš to līniju pārnesīs uz to vietu, kur tu esi. Nokopēs. Jā, un tu varēsi strādāt tālāk. Un tad, protams, tas precīzākais ir RTK signāls, kas ir līdz 2 centimetriem. Šeit jau vajadzēs internetu starpniecību. Un bāzes stācijas. Es atceros, ka vēl studēju, tas 2005. gads, un mums bija arī tāds priekšmets precīza lauksēmniecība. Es atceros, vēl profesors Lapiņš pasniedz viņu.
Tur arī bija kaut kādi pirmie testi, jā, un tad ar tiem satelītiem bija tā, ka traktors brauc un pēkšņi tad kaut kur arī aiziet. Jā. Jā. Kādi ir riski, ja tas agregāts tiek vadīts tikai ar satelītu? Jā, un... Piemēram, kā tas tika uzlabots? Varbūt? Tagad jau tas ir uzlabots ar to, ka, kas ir jau dārgākas sistēmas, viņiem nāk mūsu sistēmā tas saucās X-Field, kas ir pagaida signāls, piemēram, ja tu zaudē savu signālu, viņš tev ir korekcija dot 20 minūtes līdz brīdim, kamēr tu atkal uzķersi signālu, vai, piemēram, mēs izbrauc ārpus interneta zonas, viņš tev iedod to signālu 20 minūtes, un 20 minūšu laikā kaut viņš uz sekundu uzķers to te, tev atkal sāksies tas 20 minūšu tā kā kompensācijas signāls, un tas tā kā novērst, lai nebūtu tās problēmas, ka pazūd un īstenībā tu brauc pazūd stūrēšana. Jā. Un tāds jautājums uz tie termini GPS un RTK. Kas tur vispār ir fiks un atšķirīgs? GPS, kā globālā pozicionēšanās sistēma, tas būs tas saucamais autonomus, kas būs palielam GPS, parastais ir līdz metra kļūmē. Tas, kas mums ir mašīnās. Jā, mašīnos, telefonos, lai gan arī tagad mūsdienās telefoniem jau izmanto duālās frekvences un jau kļūda jau ir tur līdz pusmetram. Kā RTK darbojās, ir satelīts, uz Zemes ir bāzes stacija, kas konverģē to signālu, uztaisa maksimāli precīzi un nosūta tev uz traktoru. Pastāsti par tām bāzes stācijām, kā viņas vispār Latvijā, kāds ir pārklājums un kāda ir pieejamība? Latvijā bāzes stacijas mums ir pieejams. Mums ir pieejams Latvijas bāzes stacijas, kā arī mums Dotnuvā ir mūsu pašu bāzes stacijas, kas ir izvietotas Lietuvā, Latvijā un Igaunijā. Un, jā, mums katrā ziņā nav tā, ka mums vajadzētu katram atsevišķi vēl uzstādīt bāzes stacijas vai būtu RTK signāls. Jā, tas pakalpojums, tas Latpās, jā, tad viņš ir Latpus ir bezmaksas pakalpojums, bet ir problēma tāda, ja, piemēram, sezonas laikā pie viena, viņiem ir tās bāzes stācijas daudz, bet pie vienas tās bāzes stācijas piesēdzās ļoti daudz traktori. Varbūt, ka tev arī būs brīdis, kad tev kaut kas nestrādās. Mums bāzes stācijas Latvijā ir 5, un mūsu bāzes stācijas gan ir maksas pakalpojums, bet ar tām īsti nav saskāries, ka būtu kaut kādas problēmas. Un ja arī būs problēmas, tad mēs viņas risināsim. Jūs tā kā paši arī pieslēgsiet un strādāsiet. Jā. Un tā no pieredzes, kur tie karstākie punkti, tu teici, ka, ja tur baigi daudz pieslēdzās, jā, noteikti tad tie jautājumi, kas nāk no zemniekiem, kāpēc man nestrādā saistība ar to intensitāti. Varbūt ne intensitāte ir tas trakākais, bet pierobežas ir vistrakākais, jo tev ir vajadzīgs internets, tātad tev būs mobīlie dati vajadzīgi traktorā. Tu esi pierobežā, un, protams, viņš mēģina noķert kaut ko blakus, nevar saslēgties, pazūd tas internets, un līdz ar to tev pazūd tā kļūda. Tu dabūni to kompensācijas signālu tās 20 minūtes, bet viņš var gadīties arī, ka viņš tanīs 20 minūšu laikā neatgūst to signālu. Un tad tās lielākās, ir grūtākās ir pie pierobežām. Jā. Mūsu gadījumā tas ir vairāk pie Krievijas robežas. Jā, tad ir tas gals. Skaidrs, jā. Tad, jā, tas ir tāds interesants jautājums. Gan jau, kad zemnieki, kas arī pierobežas strādā, kaut kādā veidā ir atrisinājuši to jautājumu. Viņi izvēlās maksimāli labāku operatoru, kas ir viņam paredzēts, kas ir uz viņa laukiem, tā kā vislabāko pārklājumu. Te, kā mēs te runājam, visu laiku kaut kas strādāja, jā. Varbūt vari pastāstīt par tām uzparīgtiem, kas slēņi dara. Šeit mums fonā ir arī 2 automātiskās turēšanas sistēmas. Šī kreisajā pusē ir tā kā iepazīšanās sistēma pa lielam mazākām lauksaimniecībām, kam nekad nav bijusi tāda. Ar šo tu uzliekot, tu sapratīsi, kad tu bez viņas nevari, jo tā ir, ja tu uzliec automātiskos turēšanas sistēmu, saimnieks arī no pieredzes saka, viņš aizbrauc uz lauka un nav signāls. Viņš nevis stūrē ar roku, viņš pasaka, es atbraukšu rītā. Pat šitā, jā, jo, ja tev ir jāsēt, tad labāk ir iesēt ar taisnās smukās līnijās, ar vienādām atstarpēm.
nekā tu pēc tam, kad tu esi iesējis ar roku braucot, un tagad tev viss izdīgs, tad tu saproti, ka nomēr nav tik taisni, kā liekas, kad tu vari nobraukt ar roku. Un labajā pusē tā jau ir sistēma, kas ir augstākas klases. Tur nebūs tikai stūrēšanas sistēma, viņam ir iespēja pieslēgt isobus agregātus, sekciju kontroles, mainīgās devas kartes savadīt iekšā un strādāt nopietnā līmenī. Tas ir palielam tāds pats, kā ir aprīkoti traktori, tikai šis ir elektrostūras variants. Jā. Ir arī iespēja viņu uzlikt kā hidraulisko variantu. Tā kā iespējas ir daudz un dažādas, un palielam, jā, kā jau teicu, visam to var uzlikt. Jā, mēs saprotam, visādi gadās tur uz tā lauku kāds akmens parādās tur vai izbraukta vagi. Seši tagad diezgan aktuāli tie ļoti mitrie, pārmitri tie lauki, jā. Jā. Varbūt vari parādīt kaut kā uz tas simulācijas, ja tu, teiksim, kaut kur tu izlaid garām kādu punktu, jā, un kā viņš pēc tam tur tā kā... Varam parādīt. Jā, varam. Piemēram, tev uz lauka ir tā slapjā vieta, tu atbrauksi, piemēram, pēc nedēļas, kad tur būs savs, viņš tev to pārklājumu visu būs saglabājis. Un tu viņu palaidīsi, to stūrēšanu, piemēram, tagad reku viņš taisa pārklājumu, tu atbrauksi, tu redzēsi, reku, man tur ir tas pleķīts, tu uzbrauks, un viņš nokaisīs tikai to pleķīti. Piemēram, mēs sabraucam to stabu. Jā. Uztaisīsim līkumiņu. Ieslēgsim to stūrēšanu. Viņš aiziet pats līdz tai. Jā. Viņš uzbrauc uz tās joslas. Pēc tam, piemēram, tu brauks apakaļ. Pēc tās tev būs tas stabs. Lai pārņemtu vadību, tad vai tu spied uz ekrāna, vai vienkārši paņemt uz... Tu vari izslēgt, jā, vai nu paņem stūri. Palielam, tas ir arī visam, arī ordināli navigācijām. Kā tu pieskaries stūrē, viņš automātiski atslēdz visu vaļā. Redz, te, piemēram, paliek mums tā brīvā vieta. Jā. Tas tipiskais, jā, tas kas staba vai vēl kaut kur, jā. Piemēram, tur ir tā slapjā vieta. Tu tur negribi braukt iekšā, smērēt vai traktoru vai nezinu, kā savādāk, jā. Tad tu izslēdz, piemēram, atbrauc nākamajā reizē, turpini to pašu darbu, vai arī kaut vai tu arī braukt tā kā no otras puses, nebraukt varbūt tieši pa līniju. Jā. Piemēram, pārlūt, ja tev ir miglotājs vai kaisītājs, braukt nevis pa līniju, bet tu gribi, man vajag tur tieši izmiglot. Un viņš tenī vietā, redz, saslēdz tās sekcijas iekšā, pēc iespējas mazāk pārklājumu. Protams, šeit ir uzlīdz 10 sekcijas, bet ir miglotāji, kuriem tu vari salīt katru sprauslu, un tad tur vispār tas zudums ir tik minimāls, ka tu... Jā. Šeit tiem jaunajiem, kur ir tā starp sprauslu līdz 25 centi. Jā. Darbošanas diezgan vienkārši skatos. Nekas sarežģīts. Tur nav, labi, pirmajā reizē tev liksies sarežģīt, bet kā saimnieks pierod pie tās lietas, viņš... Jā, un mainīt agregātus, teiksim, ja tu gribi tur plātāku, šauru. Tu iekārtā var saglabāt tur līdz 100 agregātiem, katreiz, kā tu samēri viņus, iestati viņus saglabā. Un pēc tam katru reizi, kā tas uzvācies, citu vienkārši viens spriediens, un tu samaini agregātu, un tev viss jau ir ievadīts. Izskatās iespaidīgi. Un kā ar šo? Šis pa lielam ir tā, ka šī ir pa lielam plika stūrēšana. Jā, viņai nav nekāds, vēl pagaidām nav nekāds atbalsts no isobus. Ir isobus, bet tas ir atsevišķi ekrāns. Bet šī firma visu laiku pilnveidojās, viņas laiku uzlabojās, un ar laiku būs arī isobus atbalsts. Šī ir tā kā iesākumam, lai tu saprastu vispār, kas ir tā stūrēšana. Ja, piemēram, tev ir maza saimniecība ar pāris traktoriem, kaut kādiem vecāku gadu traktoriem, un tu gribi izmēģināt vispār to visu, tad tu uzstādi šādu sistēmu, saproti, ka tev ir vajadzīga viņa, un tad brauc. Un šīm abām sistēmām šī ir 2 cm precizitāte. Šeit arī demo standā ir 2 cm precizitāte. Tad abiem ir precizitāte tāda, jā. Es sanāk, ka viens brauc taisnējas līnijas pēc būtu. Jā. Otrs tur ar visādu. Jā, visu tu var izdarīt, ar lauku galus iestatīt. Tehniski, ja man ir tikai 4-metrīgie diski, aiz kādā 100 vai 200 jaudīgā traktora, ja es varu šito uzlikt un mierīgi tur braukt. Mierīgi, jā. Līnijas.
Perfekti. Tev tikai būs iegūms no tā visa, tos pašas degvielas batēriņš, un to arī pats jūtīsies labāk, jo tev nebūs tā slodze, ka tev visu laiku ir jāstūrē, un būs vēl jāskatās aizmugurē, ko dara. Un viņš arī apgriežas, jā? Jā, tas gan būs premium konta versijā, bet uztaisot lauka robežas, viņš arī sadalīs lauku, tu vari uztaisīt iekšējo lauku un ārējās lauka robežas, tas ir tā kā digitāla robeža. Un ir iespēja arī ar apgriešanos funkciju. Galā. Viņš gan neizcels to agregātu ārā, jo viņš nav sastaistīts ar traktoru. Bet, jā, tu redzēsi, viņš to brīdinās, kā nāk lauka gals. Tu būsi iesaistīts, piemēram, izlaist 2 līnijas, un pēc tam viņš tev apgriezīsies un sašūks to lauku kopā. Skaidrs. Izskatās interesanti. Jā, par to precīzo turēšanu, jā, skaidrs. Tad šie agregāti ir domāti vairāk tam, ka, jā, tev ir tehnikas vienība, kura nav aprīkota, tad tu viņus uzliec atbilstoši tam vajadzībām, kas tev ir. Bet varbūt vari pastāstīt par keisto telemātiku un dot mums iecīs par kā tur tas viss darbojas un ko tas nozīmē lauksaimniekam. Jā, tā mūsu jaunie traktori, pārsvarā visi jau, kas nāk no rūpnīcas, jau ir aprīkoti ar telemātiku. Telemātika ir tas, ka tu vari izsekot savu traktoru, redzēt visus parametrus par motoriem un visu pārējo tu pats vari redzēt. Un plus vēl ir tas, ka servisā tas viss arī uzrādās. Mēs jau varam laicīgi ieplānot apkopes traktoriem. Un kļūdas arī uzreiz parādās, jo tās nevar īsti noslēpt. Kas, protams, ir diezgan svarīgi garantijas laikā, ka tu senvies varbūt mēģina tur, atrunāties, ka tā nebija, bet mēs redzam, ka ne, tomēr ir bijusi kļūda. Un kā tā telemātika uz saimnieku vairāk ietekmēs tā, kad mums ir tāda aplikācija Fieldops, un saimnieks, jo vairāk viņam tie traktori ir ar telemātiku, viņš var redzēt visu savu saimniecību, savu traktoru parku iekšā. Un tu redzēsi gan visus savus laukus, kas tev ir iezīmēti, kas uz viņiem ir darīts. Tādā pašā Fieldops arī var, piemēram, no Geoface dabūt satelīta kartes, to var izveidot mainīgās devas kartes. Mūsu tādā programmā izveidos mainīgās devas kartes, attālināt viņas var aizsūtīt uz traktoru. Traktors saņem tās kartes, viņš var strādāt arī ar mainīgo devu, kas, protams, ir ļoti liels iegums uz to, ka tev patēriņš, tev nav jāpārmigo, piemēram, kur ir augi, kas ir jau attīstījušies, tev viņus nevajag miglot, bet tur, kur ir tev, piemēram, mazāk attīstījušies, tu viņus miglo. Okay. Un tad tas jaunas diapazons, no kuriem līdz kuriem traktoriem tad tas, es saprotu, ka lielākajiem arī viņi tā telemātika. Jā, telemātika. Tas mazākais case traktoriņš, kuram arī viņi ir pieejami. Telemātika īsti varbūt nav tas, kā tu to saproti, un ka tā nav īsti stūrēšana. Nē, es domāju, tas viss servis. Servis, es saku, pa lielam, tagad jau mūsdien, vēl pirms gadiem 2, bija tā, ka sākot no kaut kādas 150 zirgu uz augšu jau bija tā telemātika, bet tagad pa lielam visiem jau ir tā telemātika iekšā. Pēc būtības, ja mēs tu padziļināti mēģinām saprast, ko tas nozīmē lauksaimniekam, vai tam pašam traktoru operatoram, tad, ja tur ir kaut kāds bugs, tam traktoram, tad ir tehniski attālinātāji var pieslēgties. Jā, mēs redzam to kļūdu, piemēram. Principā gan arī visiem traktoriem. Jā, jauniem traktoriem visiem tā ir. Un arī iegums tas, kad ir, ja tu, piemēram, esi saimnieks un tev ir tie driveri, šoferīši, kas brauc, tu viņus var reāli izsekot, vai jo var būt tā, ka viņš tev pasaka, es tur visu dienu strādāju uz lauka, bet viņš beigās stāv tur virzmalē ēnā un atpūšās, bet tu to visu... Sauksim to nevis izsekošanu, bet optimizēšanu. Jā, tu vari optimizēt savu darbu, tu redzi, vai tavs tehnika tiešām strādā. Tas ir diezgan labs arī, es domāju. Jā, un tu tur sīki vari tādā telemātikā redzēt. Tu vari redzēt, ka traktors strādā, ka traktors stāv uz vietas vienkārši rūts. Tas viss ir ļoti detalizēti, var redzēt. Tad sanāk, beigās tu arī vari jebkuram laukam uztaisīt arī analītiku, beigās slodzes viņš tur agregāti ir gājis. Tur ir atkarībā, protams, no agregāta. Piemēram, traktors slodzes tu vari redzēt. Ja tu esi strādājis ar seju mašīnu, viņš tev parādīs, sadalīs arī pa slāņiem, kur tur cik kas ir iesēts. Un, tur ļoti smalki viss ir.
Nu jā, skan diezgan iespaidīgi, jā. Jā, bet, saimnieki baidās izmantot to visu, jo tomēr tas ir kaut kas jauns. Bet kādi ir iemesli, kāpēc baidās? Jāmācās kaut kas jauns. Tev jāapgūst, ja tu esi, piemēram, strādā saimnieks jau 20 gadus un mehāniski visu, pa vecai sistēmai, piemēram. Ja tad uzspied podziņu. Jā. Un brauc, viņam nestrādā, viņam patīk, Jā, viņam patīk mehānisks darbs. Tātad, līdz ar to tas jau atkal ir slodzes to pašu cilvēku, vai ne? Tu visu laiku viss ir daudz jādara, tu arī to pašu neizsakošanu, bet pārbaudīt, vai, piemēram, cilvēks strādā. Tātad tev ir laiks jāpatērē, tu brauc un skaties, un tas viss ir tā optimizēts, lai tā kā atvieglotu to mūsu lauksaimniecību. Jā. Un tad tāds, vēl viens jautājums, teiksim, tu teici, ka, jāmācās, jā. Bet cik vispār tas ir sarežģīti? Un, tava pieredze, tu brauc pa visu Latviju, gan uzstādi sistēmas, gan arī, apkalpo noteikti to jauno tehniku. Daudz vispār laika aizņem, tu, teiksim, man, kas, nav strādājis ap to visu iemācīt. Es nerunāju par tu traktoru vadīšanu, ja es vairāk par tam sistēmām. Viss ir atkarīgs no tā saimnieka, cik viņš pats ir ieinteresēts. Bet, ja jau viņš pērk tādu lietu, tad viņš ir ieinteresēts. Bet, ir saimnieki, kuriem ir grūti, kuriem ir zvani, video zvani un vispārējais jāatkārto. Jā. Bet ir saimnieki tādi, kas aizķerās un kas paši vēl padzīvināti. Bieži 20-gadīgs students, jā, kas atbrauc praksē pastrādāt tur tava saimniecība vai kaimiņam. Jā. Tas, principā, vienas dienas jautājums. Jā. Skaisti. Tās tehnoloģijas jau droši vien vairāk domā tas arī tam vidējam lauksaimniekam, ka tur nav nekāds baigais kosmos. Nē, tur visi diezgan tā salīdzinoši saprotam. Es vismaz tā uzskatu no savas puses. Protams, nebūs tā, ka tu ieslēgi sonore, kur jau šitais te, bet mazo kursiņu viņam uztais, un tad jau pamats ir, un pēc tam jau, ja pats ir ieinteresēts, viņš var daudz ko citu apgūt tā kā pats savā ceļā. Ja mēs ņemam, teiksim, to pašu lauksaimnieku struktūru, jā, vai tas saucamas īpatnības, kurās, teiksim, saimniecības tas būtu viss noderīgāk. Vai tas ir, teiksim, tie, kas nodarbojas arī ar lopkopību, vai tas ir tīri graudu saimniecību, kur ir baigie hektāri, slodzes un tā tālāk. Vai tas ir mežs, dārzkopība? Man jau liekas, ka tas visur noder tās visas sistēma, jo tu visam vari sakot. Arī šķeldojot, ne? Optimizēt. Nezinu, tas ir, lai atvieglotu to visu. Tev mazāks tas darba resurss palielam ir jāpatērē. Ja tev tad pašā lopkopībā tās pašas pļaušanas, to arī, labi, tā stūrēšana, tas jau tev viens, ka tev nav pašam tur, jā. Jā, nav pašam jāsturiet. Tev ir pļautene, kur ir uz vienu sānu, tad tev vēl jāizdomā, kā tu iegriezīsi to otru pusi. Ja tev ir stūrēšana, tu esi savdīs sagrēt, viņš savu visu pats automātiski izdara, un tu uzspēj tikai, un viņš iebrauc iekšā. Un arī baigi, nav jāmeklē papīri šai gabalsē, kur pierakstīt motorstundas, pie kura tev nākas eļļa, vai ne? Jā, mums servisā, telemātikā jau ir jau rekur. Tūlītās būs apkope. Līdz ar to var sazināties ar saimnieku, ieplānot visus tos savus darbus. Tas tā kā optimizēja. Paši arī padodat ziņu, kur tev tās. Jā. Skaidrs. Diezgan ērti īstenībā. Man liekas, no saimnieka puses tas ir ļoti ērti. Labi, viņam, protams, arī monitorāts parādās, bet, ja tev vēl pats pazina, kā tev parādās monitorā, tu tā kā piefiksē, bet, savos darbos tu varbūt aizmirsties. Bet forši, ka tev servis pazina. Un atgādina, ka mēs varam ieplānot darbu, pie tevis aizbraukt uz apkopi. Jā. Bet runāt par tiem servisiem, ir kaut kas nopietnāks. Kurās vietās jums tie centri vispār ir izvietoti? Mums servisi ir šeit uz vietas Jelgavā, Saldu, Jēkabpilī un Almērā. Šeit ir tāda liela. Un tad arī meistari brauc arī... Jā, katrā reģionā katrs savu meistari, un tad atkarībā no saimnieka lokācijas brauc. Un ja kaut kas atgadās ar šo uzparikti, tad droši vien... Es esmu atbildīgais, jā, man zvan saimnieks. Sākumā mēs mēģinām tur attālināt. Ja nesanāk attālināt, tad, protams, jābrauc ir uz vietas. Un servis ir pieejams 24/7 vai kaut kādā savādā? Lielam tā arī. Darba dienās droši. Darba dienās noteikti, uz kulšanas laiku, uz sezonu
pa lielam arī brīvdienās var izbraukt, ja vajag. Skaidrs. Paldies tev par interesantu diskusiju un tiekamies uz lauka. Mēģināsim nākamais lauku dienās nodemonstrēt tavas tehnoloģijas realitātē. Jā, protams. Jā, un mēs tagad paturpināsim mūsu podcastu Audzēt un augt ar vēl vienu diezgan interesantu jautājumu, kas ir saistīts ar aktualitātēm šodien un tūlīt. Un mēs esam priekš tam pasaukuši mūsu vienu no vadošajiem agronomiem Zemgales pusē, Edgaru. Sveiks! Sveiks, Mihail. Jā, man sauc Purmals Edgars. Lauksaimniecības jomā, tirzniecības, teiksim, arī sektorā un arī kā agronoms jau praktizēju 15. sezonu. Ja paskaidrs savā laikā sāk auga aizsardzības servisā. Tad Elagrotrade kompānija, un tad arī ir bijusi pieredze arī tā pārstāvniecības zem Bayer karoga, un respektīvi šobrīd es Linas Agro. Un jā, 15 gadu pieredze ir arī praktiskajā lauksaimniecībā, ir paši arī audzējiem, tā kā, jā, pieredze ir. Ceļš līdz Linas Agro sanācis diezgan tāds interesants, jā, bet es varu pateikt, zemnieki ir gājuši līdzi, vai ne? Zemnieki ir gājuši līdzi, pats esmu mācījies no pašu kaut kādām, teiksim tā, neteiksim kļūdām, bet no dažādām situācijām, ko paši lauksaimnieki centies vienmēr to veidot, to lipināt to bildi, kā tādu puzli, kas ir bijis veiksmīgs, kas ir bijuši veiksmīgi risinājumi, kas nav bijuši tik veiksmīgi, ko varētu darīt savādāk, un katru gadu, teiksim, mācīties un tiešām pilnveidoties gan priekš sevis, gan arī pēc tam, lai ir arī mūsu klientiem, mūsu saimniekiem, lai būtu tas rezultāts pēc iespējas labāks. Un izaicinājumi, protams, tur katru sezonu daudzumdīgi. Pastāstīja, kas notiek tagad uz lauka. Kā izskatās tie sējumi, tagad tūlītās sākās jau pirmā raža, jā, un kādas ir tās ekspektācijas, kā vispār tie lauki izskatās? Es sapratu, jā, mēs varam arī pa Zemgalu un arī par citiem Latvijas reģioniem. Runājot Zemgalē, jau ražas novākšana jau principā jau ir sākusies, kas ir ziemas mieži, kas principā jau ir nokulti, kas jau ir klētī, un tagad ir tas maz jau ir palicis, es gribētu teikt, nedēļas laikā sāksies tāda intensīvāka kulšana, kas būs, es personīgi redzu ziemas rapši, noteikti būs pirmā kultūra, kurmēr atšķirīgs ar pa šķirnēm, pa sējas termiņiem, pa nogatavošanos, pa mēslošanu vispārējo. Un tad jau ir, arī turpat arī ir kviešu. Kopumā sējam Zemgalē, un Zemgalē tās, ar potenciālu augstu. Līdz šim brīdim, kamēr mēs šeit atrodamies filmēšanā, veldre ir bijusi, ir redzēta, bet ļoti, ļoti minimāli, ja salīdzina ar citām sezonām. Un, vienmēr tā neziņa par to, kas tur būs galā izaudzis, kādas ir tās kvalitātes, kā mēs labi zinām, pēdējos gadus tomēr saprotam to, ka arvien vairāk pasaules tirgos kvalitāte spēlē lielu lomu, tad ir, respektīvi, tā cena, kas tomēr, lauksaimnieki, kas intensīvi strādā un kas pieliek to roku, tomēr saprot, ka tā kvalitāte ir ļoti, ļoti būtiska, un tas cenu lēciens arī pietiekami augsts, salīdzina ar zemāko klasi, kas ir lobarība, un tomēr katra tā gradācija ir tomēr peļņa no zemnieku māciņā. Un es domāju, pa Kurzemes reģionus arī ir pietiekami labi tā situācija, tās tonnas būs, un, protams, te atkal jautājums par cenu un vispārējo, kas attiecās, kā mēs labi zinām, arī jebkuram lauksaimniekam lielāki ienaidnieki ir 4 gada laiki, un tad Latgales un Vidzemes reģions šogad ir, tur nav vienkārši situācija, tie nokrišņi ir tik daudz, kad pārāk daudz. Bet tad man ir jautājums, un vienmēr rodas ar saviem, teiksim, cilvēkiem, lauksaimniekiem, klientiem, ar ko runāju, tad ir tāda dilema, tad kas ir labāk? Vairāk nokrišņi, vai viņi tomēr ir kā 3 sezonas atpakaļ, ja nemaldos, bija tā, ka no pavasara 1,5 mēneša garumā nebija neviena
neviena pila, kā saka, lietas nokrišana praktiski nebija. Un tad atkal mēs esam otrajā, kā saka, grāvi kantē, kur ir ražas potenciāls tiek pamatīgi sagandēts. Un šajā gadījumā es gribētu teikt, ka paturpinot to, ka tie logi, kad varēja izdarīt to miglošanas, teiksim, smidzināšanas, miglošanas darbus, viņi bija ļoti īsi, bet, varēja. Tad tie, kas iespringa, teiksim, tie to varēja izdarīt un izskatās, ka tas ražas potenciāls ir labs. Bet tā kopumā vērtē arī to sezonu, jā, uz beigām, tā arī mitruma visnīgi pateicoties tam, tad tie sēmi kaut kā atkopās no tā pavasara sausuma un augstuma, jā. Potenciāls diezgan liels, kā tu saki, bet tā sezona tomēr arī diezgan nevienmierīga, jā. Un, ja teiksim, pavērtējam to austrumu reģionu, jā, kur ir diezgan pārāk liels tas mitrums visnībā, jā. Tu redzēji arī kaut kādi riski, kas varētu ietekmēt arī to ražas kvalitāti. Kādu vispār tagad indikācijas nāk? Tu saki, kad miežas jau vāc, jā? Mieži, principā, zemgalē, es gribētu teikt, mieži jau ir kleitī savesti. Bet pat cik zemgala salīdzinoši zemgalē, kā mēs labi zinām, ziemas mieži ir saimniecības, kas šo kultūru ir izvēlējušās audzēt, viņi nav pārāk daudz, teiksim. Pamatā mums tomēr dominē ziemas kvieši, ziemas rapši, vasaras un arī pēdējo gadu tendences uz pākšaugiem. Ja mēs zinām, cik liela tomēr pievienotā vērtība ir tiem pākšaugiem. Tur ir slāpeklis, tomēr mēs varam slāpekli likt mazāk. Labi, tur ir lietas, kas ir jāizdara, lai iegūtu labu kvalitīvu rezultātu. Bet, paturpinot to, kādas tas jau atkarīgs no katras saimnieka, no katras saimniecības, no saimniecības tehnoloģijām intensīvi vai ne pārāk, teiksim, tehnoloģijas nav tik intensīvas, kāda risinājuma tiek izvēlēta. Kā mēs labi zinām, tur tā tēma ir ļoti gara un plaša, bet kopumā es gribētu teikt, ka arī tie reģioni, es domāju, ka tas ražas potenciāls tur ir. Galvenais tagad to visu novākt un tad jau tālāk tā realizācija un vispārējais. Zemnieku čatos, un kādreiz arī tur atsūta paši lauksaimnieki, jā, aktualizēs jautājums par tām baltajām varpām. Vai melnēm varpām, jā? Kā kuram? Tur zemgalē varbūt tas ir tā kā baltvarpainība, jā, un citur jau mēs redzam to sudrēm. Pastāsti, kā vispār, cik aktuāli tas ir un kāds ir uztraukums tur tiem zemniekiem par to? Ir bijušas sezonas manā pieredzē arī, kad es arī tieši Zemgales reģionā, es tagad negribu salānīties, kaut kādi gadi arī, jau gadi 5, vismaz 5 sezonas varētu būt jau apgājuši ciņķī, kad bija vairāk. Tas ir izteikti. Es gribētu teikt, ka pirmā lieta jau, kas ietekmē to, cik daudz tādas situācijas tiem laukiem veidojas, ir sēklas materiāls. Sēklas materiāls, es gribētu teikt, ir numur 1. Un tad arī attiecīgi pārējie funkciju risinājumi. Augu maiņa viennozīmīgi. Tie pirmais būtu sēkla, otrais ir augu maiņa un trešais funkciju risinājumi. Un tad kā. Bet es gribētu teikt, ka tas ir bijis katru sezonu jautājums, cik kurā, teiksim, saimniecībā tas ir bijis izteikti. Bet ar visu to, tam ir jāpievērš uzmanību. Tad sākam ar sēklu droši vien pirmais. Uz ražas laiku saka, parādīties. Tad arī tas sudrējums, viņš nāk pa virsu tiem bojātiem audiem, un līdz ar to arī tās indikācijas ir, bet, zemniekam jau nav jāuztraucas, jo tas nav patogēns, kas iespēja varbūt to kvalitāti. Tāpat viņš ir uz tām varpām, kas ir ar graudiņiem, kas ir ar samazinātu lielumu. Tad viņiem, no tādiem laukiem noteikti seklu materiālu nevajadzētu ņemt un rūpēties par to, kad arī tas pavairošanas lauks ir adekvāti sakopts, un tur arī mēs nesēsim turpmākā vai nākamā gada seklu. Jebkurā gadījumā. Un tad jau, paturpinot ar to, ko tu minēji, teiksim, tas... Man ir bijuši jautājumi no saimniekiem, kāpēc tas bābs ir paliek melns, tāpēc, ka tas ir tas vienkārši sodrējums, kas attīstās tam, jo tas augs jau ir pilnībā gājis bojā. Tas ir vienkārši tāds, pirms tam tās baldās vārpas, mēs varbūt neredzam tajā kviešu laukā, tā ka viņš salu paliek melns, kas ir tas melnais sodrējums, tad rodās tas jautājums, bet tas jau ir bijis jau pirms tam. Un droši vien arī, protams,
pieminot to, tad arī kvalitīvu kodināšanu. Kvalitīvs kodināšana, un tas arī droši vien būs viens no faktoriem, kas palīdzēs ierobežot. Jā, tas ir vairāk citām varbūt sejām kā fuzariozi, Jā, arī. Pamatnes tas ir T1 fungicīds. Seklu laukos noteikti ir jāskatās, principā, viss spektrs no T1 līdz T2 arī tāpat jāizvēlās kodni. Un, ja tu pats pavairo, tad noteikti jākalibrē seklas, vai arī jāpērk tad no uzticama partnera. Jā. Bet labi, teiksim, paturpināt arī to tematu par to ražas kvalitāti. Jā. Varbūt ir jau kaut kādi zināmi, teiksim, tie rezultāti, teiksim, pa tilpu masam, kā vispār tie mieži izskatās šobrīd. Pa miežiem man personīgi nav, bet es saprotu, ka ap tiem, kas kvalitātes rādītāji, kas nepieciešami, 620, tur mēs arī, mēram, tur arī esam. Jā. Tur mēs arī šobrīd arī esam, kas ir pietiekami labs rādītājs, bet, kas attiecās, ja man tagad es tikai varu, kā saka, minēt, bet mans personīgais viedoklis ir tāds, ka pa tilpu masām, kas attiecas uz ziemaskviešiem, nevajadzētu būt problēmām. Es esmu redzējis pietiekami daudz arī laukus, kas ir ziemaskvieši, piemēram, sēti, daudz vieglākās augsnēs, smilšainākās, kas, un pateicoties tam nokrišņu, teiksim, te intensitātei, un, ja tur meliorācijas ir, teiksim, sakārtotas, tad tie kvieši zemgalē neslīkst. Un tas ražas potenciāls izstās labs arī vieglākās augsnēs. Un te jau parādās tās indikācijas, kad mitrākās sezonās, kad tie nokrišņi ir vairāk, kad arī tāda veida augsnēs tie kvieši sasniedz pietiekami labu rezultātu. Kā mēs labi zinām, sausos, ilgstošos sausuma periodos, neveidojās tā tilpuma masa arī šāda veida augsnēs. Un tur, kur tas ir, tad tur teorētiski visam vajadzētu būt kārtībā. Kā vispār izskatās arī ar salmu atliekam, cik tur ir tagad tendences, pastāsti, ko vispār, kādi ir jaunumi vispār šajā segmentā? Šajā segmentā par salmu sadalīšanos un cik tas tomēr ir nozīmīgi, kādas barības vielas mēs tomēr pēc tam ilgtermiņā iegūstam, tas ir diezgan būtiski. Skaidrs, ka pie šādiem laukiem, es gribētu teikt, visos Latvijas reģionos, kur dažādi, bet cilvēki, kas piestrādājuši, salmu atliekas šogad būs izteikti daudz, un tas jau arī ietekmēs pēc tam sējumu kvalitāti. Un jo ātrāk un jo kvalitīvāk mēs tas salmus varam sadalīt, jo labāku rezultātu mēs galā arī iegūsim gan sējas kvalitāti, gan arī ilgtermiņā. Protams, ka tirgu jau līdz šim ir dažādas kompānijas, dažādi produkti, kas strādā šajā virzienā, bet arī šajā gadījumā Linas Agro portfelī šogad ir pieejami dažādi risinājumi no kompānijas Nando, kas strādā arī, kuriem ir dažādi virzieni, kur ir virsmas aktīvās vielas, ūdens pH, kas pH līmeni kontrolē, kas ir ļoti, ļoti būtiski, bet to varbūt tas pat var atstāt citai sarunai. Un arī ir bioloģiskajā virzienā, kas palīdz tieši salmu sadalīšanai. Un ir labi risinājumi, droši vien, un es tiešām kā agronoms uzskatu, ka tas nav vienas sezonas risinājums. Pateikt, ka vienu gadu lietoju, vai redzēju, tas ir vairāku sezonu garumā, un droši vien, ka cilvēki tomēr zina, ko viņi dara un kādā virzienā viņi iet, bet katrā ziņā tas viennozīmīgi ir ļoti svarīgs punkts ilgtermiņā. Tiem salmiem ir jāpalīdz sadalīties, un pretējā gadījumā, teiksim, tā dabiskajā ceļā, tad tie mikroorganismi, kas tur piedalās pie viņu sadalīšanas, viņi var tērēt ne tās vielas, kas ir vajadzīgas, jo tā mikroflora tomēr ir jāuzlabo un ir viens no risinājumiem, tad tas biotero. Jā, Nando gadījumā tas ir biotero. Un atkarīgs par devām, noteikti neieteikt neizvēlēties zemāko devu pie šāda. Tur mēs varbūt tiešām neredzēsim to, bet strādāt ar pilnām devām, kas ir reģistrētas.
un jā, skatīties un domāt. Nu, jā, tirgu tagad ir dažādas tur spekulācijas, kad jau uz doto brīdi kāds ir mēģinājis tur papētīt, cik tur ir tā salu masa vidē ir pieaugusi, salīdzinot ar vidējo gada. Tur ir virs vidē tur ap 20%. Tad mēs varam sagaidīt, ka tur varētu būt challenge, tie ir fiziski iestrādāti. Es domāju, ka noteikti, tāpēc, kad Bastā noteiksim tā, apskatot visus sējumus sezonas griezumā, viennozīmīgi, kad atkarīgs ir ļoti no šķirnēm. Ir šķirnes, kas padodas labāk tai augšanas regulātoriem, bet tajā pašā laikā ir tik daudz, ir saimnieki, nav žēlojuši, teiksim, slāpekli, ir mēslots un pateicoties arī laikapstākļiem, ir diezgan liela tā salu masa. Es teiktu, ka ļoti liela. Un vienkārši ir piestrādāts un laikapstākļi ir bijuši labvēlīgi un nav bijuši tādi, drausmīgi negaiski, kas ir, teiksim, kas rezultējas tajā veldē. Kāds vispār kopumā ir lauksaimniekiem noskaņojums, ja mēs tā pavērtējam tos reģionus? Tur diezgan daudz brauc pa klientiem, pa draugiem un pastāsti padalies, kas viņiem ir uz sirds un par ko viņi vairāk uztraucās. Tagad šobrīd, protams, ka lielākais uztraukums ir tieši par ražas novākšanu. Kādu varēs sākt, jo, ja mēs tagad, kas šodien ir par datumu? 24. 24. Tad īstenībā cits sezonas mēs jau esam jau iesākuši jau ražas novākšanu. Bet šobrīd mēs redzam, ka tas notiks tikai pēc, principā tā aktīvi sāksies pēc, kā mēs sarunu sākam, pēc vienas nedēļas. Tas jau būs jau augusts, principā augusta pats sākums. Tehniski mēs kavējam pa 2 nedēļām, ja tas skatāmies. Jā, nedēļa pusotru, plus mīnus, bet jā, es gribētu teikt, ka pusotru nedēļu stabili. Latgalē droši vien vai Vidzemē. Jā, viennozīmīgi. Un tās viņa raizes, es pat teiktu, ka tas, kāds ir raizes? Raizes ir tiešām tā ražas novākšana, un nākamais ir arī, protams, nestabilais starptautiskais tirgus, kas ir cena, realizācijas cena. Tās, es domāju, lielākās bažas savādāk izaudzes ir. Un viens no tādiem, par bažām un ko viņi vai domā vai raizēm, es domāju, arī tu pats labi zini, kad viendiglapa nezāļu, teiksim, tas, ko mēs redzam uz lauka, ja mēs kādreiz bija divu veidu, teiksim, sārņaugi, nosaucam tos tā, smilgu un vējauzu, tad tagad mūsu spektrs ir paplašinājies stipri. Tur varētu pasaukt. Un kā mēs labi zinām, jebkurš vienīglapa risinājums ir salīdzinoši lielāks ar izmaksās, un tad tas ir viens no tādiem jautājumiem, par kuriem cilvēki tiešām uztraucas. Ne tikai Zemgalē, bet visā republikā. Bet risinājumi vēl joprojām ir pieejami, augu aizsardzības līdzekļi ir, un tur arī iespēja strādāt gan rudenī, gan arī korekciju pēc tam pavasarī. Jā, protams, bet protams, ka mēs arī gribam, rudens, es gribētu teikt, pamats. Ja mēs gribam, teiksim, sasniegt tādu cienījumu rezultātu, tad rudens ir rudens miglojums ar gan divdīglapu, ja mēs pieskāramies viendiglapa nezālēm, tad ir arī ļoti, izaicinājumi arī divdīglapu segmentā. Ķerāņu madaras, virzas, ir, kur ir rezistents, saskaramies ar vien vairāk. Rezistents, ko mēs varam uzzināt par rezistents rudas smilgā, teiksim, attiecībā uz rudas smilgu, to mēs noskaidrojam tikai pēc tam. Tad mums viņi paliek pāri, un tad, kad mēs sākam tīto filmu atpakaļ, tad mēs saprotam. Un vienkārši te ir tas moments par to puzli, ko mēs domājam, analizējam, skatāmies un vērtējam, un ko mēs varam nākamajā sezonā darīt savādāk. Nevis iztērēt, teiksim, kaut kādus X finansiālos līdzekļus priekš viena risinājuma, saprotam, ka tas ir bijis garām, un tad mēs risinām kaut ko pēc tam. Bet zemnieks kopumā mainās, un es domāju, ka par to rezistenci arī runā diezgan plašā mērogā, un ar to, atbrauc profesionāls agronoms, tomēr ir jāpaklausa, kad iespējams jāpamaina tas darbīgas vielas, sezonalitāti un arī citus pieejams, kas nav tik vienkārši par to rezistenti cīnīties. Un tur jāatcerās, ka viena saimniecība, viena reģiona cīnās,
un otra ne, tad tā problēma jebkurā gadījumā paliek, jā, un viņa ar laiku būs problēma arī otrā saimniecība, kas mēģina kaut ko cīnīties. Jā. Jā, un gadus atpakaļ mana personīgā pieredze par rezistenci par to runāja, un man pašam personīgi likās, ka tas tāds, kā lai pasaka, tāds viens no veidiem, kā mazliet atšauties, un tad, kad es pats ar to saskāros, un tad es tur stāvēju, bālēju tā lauku, diezgan neērti biju no tā saimnieku, un tad tu saproti, ka tā rezistence nav kaut kāds izgudrojums, vienkārši mīts, ka tas ir diezgan reāli. Un es toreiz saskāros ar divdīglapjos, ar vīzām un tādām lietām. Un tad, jā, tad ir tā, tad tu saproti, kas ir kas. Pašam arī ir saimniecība. Nav liela, bet jā. Ir. Bet, tāpēc man ir izpratne. Ir iespēja arī tas tehnoloģijas, ko tu piedāvā zemniekiem arī iztestēt arī uz savas. Viennozīmīgi. Un te es varu pateikt tā, ka nav jau svarīgi, vai tu audzē 65 hektāros, piemēram, ziemas kviešus, vai tu audzē, 3000, piemēram. Tās prasības pēc, teiksim, barošanas, mēslošanas prasības, gan viena, vai tev ir lielāka vai mazāka tā platība. Tas prasības jau nemainās. Ir funkcija, herbicīdi risinājumi, un tieši tā, tas jau nekas jau nemainās. Tur tikai jautājums par riskiem un tam summam. Jā, tieši tā, par 6 termiņiem, cik tas ilgu laiku tev aizņem un tādā veidā. Bet jā, viennozīmīgi. Pamata princips nemainās. Vai tev ir 60 vai stipri lielāks tās platības? Man ir tāds standarta jautājums visiem mūsu sarunu biedriem par to, kā tu redzi lauksaimniecību, kā viņa mainīsies tuvāko 10 gadu laika vai 30 gadu laika. Kā tu vispār teici, ka tev ir pieredze 15 gadiem jau lauksaimniecībai. Kā tu sevi redzi jau tādā cienījamā vecumā un kā lauksaimniecība izskatīsies un kā tāds agronoms, kā tu, ko tu darīsi? Darīšu droši vien kaut ko to pašu, jo bez tā agronoma to jau kaut kad, ja nemaldos, arī ļoti labu laiku apakaļ Amazonas kaut kādā seminārā es to pamanīju, par to, ka agronoma būtība jau nemainīsies. Vienmēr būs tā situācija, mainīsies tehnoloģijas. Viņas jau ir pamainījušās. Man personīgi klientu lokā ir viens kungs, kuru cienījamā vecumā un joprojām ir aktīvs un darbojās. Un tad, kad es paklausos viņā, ko viņš stāsta, iz savas jau bērnības jāsaka, un tos pašus saucamus kolhozu laikus, kā strādāja tad un kā strādājam šodien. Un kā tehnika ir attīstījusies, ko mēs redzam fonā. Ja? Tad tas attīstības virziens būs vēl lielāks. Un ja tagad jau runā kaut kur pasaulē par kaut kādiem robotizēti lauka apstrādi, es domāju, ka tas 10 gadu griezumā tas reāli arī būs. Kaut kur tas būs. Viennozīmīgi. Un pie mums jau arī, to taču var redzēt, kāda ir tehnika. Un arī, teiksim, kā mūsdienu sabiedrības skatās šodien uz to lauksaimnieku arī, ka lauksaimniekiem tur tā vai tur, bet neviens jau neatcerās, neviens nav aizdomājies par to sākumu, kā tad gāja, ka tur vienu Belarus traktoru pa 100-150 hektāriem, tas vairs nav šodien kā ar modernāko tehniku mūsu gadījumā, kolēģi, keisi jauni, moderni, visi attīstīti vai jebkur citu. Es domāju, ka izmaiņas būs milzīgas. Bet agronomam tāpat tas būs, ko darīt, un tas prasības baigi nemainīsies. Tas cilvēka tāpat, es domāju, tā lauksaimniecība neizdevās. Tas nebūs tas automātā. Ir, protams, mums 101 nozara, kur jau ir viss lietas daudz var automatizēt, bet ne šajā nozarē. Bet to ir patīkami izkāpt dienas beigās no traktora, un justies kā cilvēks. Viens čalis brauc baltās zeķēs. Tur viņam viss ir sakārtots. Tā kā, jā, tieši tā. Skaidrs. Paldies tev par interesantu sarunu. Paldies, ka uzaicinājāt. Tiekamies uz lauka. Un paldies, ka arī uzaicinājāt. Un ko es varu visiem novēlēt, visiem lauksaimniekiem un arī mums tā skaitā veiksmīgu ražas novākšanu. Un tad jau, kad tas būs izdarīts, tad jau tas pārējais ritenis, tad jau tālāk viss ir zināms, vairāk un mazāk. Lai tikai laikapstākļi ļauj.
izdarīt tos darbus. Un tad jau viss būs, es domāju, visiem kārtībā. Paldies tev, Edgar, un visiem mūsu skatītājiem arī paldies par pacietību un par laiku, ko veltījāt mūsu šīs dienas podkastam. Un tad droši vien tiekamies jau ražas noslēgumā un cerēsim, ka ar lieliskiem rezultātiem. Jā, paldies. Audzēt un augt. Jā, paldies. Paldies.